Pārejas, jeb kā saka domē, saudzēšanas periods ir beidzies tām ielām, kuru jaunā zīmes izņemt un nomainīt varēja jau pirms ilgāka laika. Pašlaik saudzēšanas periods vēl ir aktuāls namu īpašniekiem un apsaimniekotājiem Latgales ielā, kur māju numuri un ielu plāksnes jānomaina šomēnes. Es teiktu, ka tempi ir apmierinoši. Protams, ir cilvēki, kas uzreiz momentā grib tikt vaļā no šiem te veciem krieviskajiem nosaukumiem un jau gaida, kā saka, rindā, bet ir cilvēki, kas kūtrāk to dara. Nu, tad mūsu aicinājums ir būt aktīvākiem, jo tā vai šā, bet vienā mirklī mēs nonāksim arī līdz naudas sodiem. Kad jaunā plāksne ir izņemta, tā jāpieliek 7 dienu laikā. Pašvaldības policija ēka sāks apsekot jūlijā un varēs ierosināt administratīvā pārkāpuma lietu, ja uz ēkas vēl būs vecais nosaukums. Naudasots būs no 10 līdz 150 eiro. Uzņēmumam Rīgas namu pārvaldnieks Latgales ielā 1 ir vairāk nekā 110 māju, kurām bija nepieciešamas pārmaiņas. Ir ielas, kas ir pilnībā pabeigts, un tad tā garākā iela, Latgales iela, tai bija kopā ap 170 plāksnītes vajadzīgas, nu kaut kur ap 20 vēl ir palikušas, līdz ar to nu, tas ir dienu jautājums, kad viņām vajadzētu būt. Kubanova uzsver, ka darbi nav bijuši sarežģīti un nav radījuši uzņēmumam lielas izmaksas. Rīgas domē norāda, ka jauno nosaukumu plāksnīšu izmaksas būs nepilni 80 tūkstoši, mazāk nekā tika lēsts iepriekš. Pašvaldībā norāda, ka ir vienošanās citas ielas pašlaik nepārsaukt, taču varētu demontēt cariskās un padomju Krievijas pieminekļus. Viens no tādiem ir Krievijas karavadoņa Barklaja de Tolli piemineklis esplanādē. Namu īpašnieki un pārvaldnieki aicināti ierasties pēc ielu nosaukumu plāksnēm Daugavpils ielā 31, iepriekš piesakoties pa tālruņa numuru 80 800. Artūrs Alšēvskis, Andris Sarma, Olafs Peršovics, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.